dažus vārdus par aizvadīto sezonu, iepriekšējo sezonu. Jāsaka, ka iepriekšējās sezonas rezultāti mūs apmierināja tikai daļēji. Ja runājam par Eiropas kausiem, tad plāns bija izpildīts un tika izkļuva no komandas izkļuva no grupas. Un faktiski bija pietiekami priekšnoteikumi, lai arī tālāk nospēlētu labi, un tie pretinieki bija faktiski ņēmami, bet tad arī no jaunā gada mums skaidri iezīmējās problēmas ar komplektāciju, un faktiski šīs problēmas netika atrisinātas līdz pašām sezonas beigām. Protams, kad sezonas izskaņu būtiski ietekmēja mūsu galvenā spēlētāja, trešā numura Jani Černoka trauma, bet nu, tā trauma, es pēc manā domā, viņa bija diezgan loģiska, jo spēlētājiem ir gana daudz no basketbola mērķinības, gana daudz dabu, gadu, un viņam tomēr bija tā sezona par smagu, un līdz ar to tas pārvērtās nopietnā traumā, un diemžēl viņš vēl šobrīd, un es domāju, līdz arī līdz šī gada beigām tā pilnasenīgi spēlēt vēl. Tādu spēli parādīt, kā viņš pats gribētu un kādu mēs gribētu, diezvai spēs. Bet ja spēs, mēs būsim tikai priecīgi. Un, protams, ja ir problēmas piektajais numurs un pirmais numurs, tad cerēt uz nopietniem labiem rezultātiem ir grūti. Un beigās iznāca, kad trešā vieta, tā teikt, gandarību nedod, bet tas, kad izdevās grūtā cīņā viņu iegūt, tas tomēr kaut kādu vismaz labu intrigu basketbolam deva, un tas jau arī ir labi. Par šī gada sastāvu. Nu, tad jūs zināt, ka divi vadošie klubi, Valmiera un Veps, atteicās spēlēt Čempionu līgā. Mēs šo te Latvijas iespēju glābām Latvijas godu, Un piekritām spēlēt, labi saprotot, ka tas sastāvs tur būs stiprs, un tie klubi ir stipri, tas ir daudz stiprāk nekā tas līmenis, kurā mēs spēlējām pēdējos gadus Eiropas kausos. Tur katra komanda ir ar vārdu un ar ļoti spēcīgiem spēlētājiem, bet, nu, ja Latvija ar grūtībām saņēma šo iespēju spēlēt Čempionu līgā, jo sākotnēji tas nebija paredzēts, un pēc tam pati atsakās, klubi atsakās, nu, basketbola savienība izcīna, klubi atsakās, nu, tas nav nopietni. Nu, tāpēc mēs arī pieņēmām šo te iespēju startēt, bet, protams, tas prasa arī nu, nostartēt godam. Nu, godam mūsu skatījumā būtu izkļūt no grupas. Nu, tāpēc arī šogad varbūt vairāk tika pievērsta uzmanība komplektācijai komandas. Un pēc manām domām šogad komanda ir nokomplektēta uz šo brīdi gana sabalansēt. Nu tā, mēs ļoti ceram, kā bija trešie numuri. Gulbis un Jani Černoks spēs līdz jaunam gadam atgriezties labā līmenī. Nu, ja tās manas domas, tad es ļoti, ļoti ceru, ka pareizi trenējoties un pareizi integrējot spēlētāju tādu kā Lomašs, viņam vajadzētu šogad būt labai sezonai un daudz dot arī komandai. Tas no jaunajiem. Un arī, protams, Gražulis, pagājušajā gadā viņš mums vienu brīdi pietrūka. Viņš labi spēlē pozicionāli un nu, vispār ar galvu spēlē, un tas ir tik tiešām mums vērtīgi spēlētājs, pie tam tie abi mūsējie, tie nav kaut kur no ārpus iepirkti. Nu, šobrīd izskatās, ka Aigara Šēles ienākšana ir pareiza, un viņš arī rāda labu sniegumu. Mums ir prieks, ka atgriezies ir Ronalds Zaķis, Leimanis, mūsējais, atkal Ventspilnieks. Pagājušajā gadā mēs izīrējam viņu Liepājai. Nu, play-offs viņš varēja Liepājā labāk nospēlēt, bet nu es bet varbūt ir labi, ka tā, jā, nu, bet šogad viņš man skatījumā, ka izskatās, ka viņš ir pielicis klāt.
Mēs ļoti vēlamies, lai Leimanis labi iet komandā. Ja viņš to izdarīs, tad viņš paliks, ja ne, tad mēs viņu izīrēsim, tāpat kā Ziediņu. Nu tā. Nu tā, nu šis ir pārbaudījuma gads arī mums, mūsu kādreizējiem komandas kapteinim un kādreizējiem trenerim, kurš atgriezās trenēt Ventspili no ceļojuma pārzemēm, ja Kārlim Mužniekam. Pēc pagājušās sezonas mēs bijām diezgan dusmīgi, bet, nu, tā teikt, devām iespēju, tā kā iespēja dota, ne tur manā priekšā, bet iespēja dota līdzjutēju priekšā, basketbola fanu priekšā, svarīgi, lai mūsu klubs, nu, tā to attaisno. Nu, tāds dažos vārdos par sezonu, kā es to redzu, un tāpēc es novēlu trenerim un galvenajam menedžerim mani komandu saturēt kopā. Un svarīgi, lai būtu disciplīna un laba organizētība un visi justos gan vietējie, gan iebraucēji kā mājās. Un tas noskaņojums un garš, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tad otrā brīdī sanāk tā, kad no pagājušā mūsu sastāvu, pagājušā sezonas sastāvu komandā ir palikuši 6 spēlētāji. Un klāt ir pienākuši jauni 8, ja, un līdz ar to var teikt, ka komanda praktiski uz pusi ir izmainījusi savu ja, kā viņi izskatīsies nākamajā sezonā. Un Čempionu līgā jau pats par sevi komandas būs stiprāks, un no paša sākuma jau ir, mēs esam grupā, kur ir 8 komandas, līdz ar to ir garantētās 14 spēles, un pretinieki arī būs stiprāki. Līdz ar to mūsu ideja komplektācija bija, ka komandai ir jābūt arī stiprākai, un līdz spēlētājiem jābūt līdzvērtīgākiem šiem 12, nekā bija iepriekšējā gadā. Un šī doma bija, ka katrā pozīcijā jābūt diviem spēlētājiem, kas var viens otru aizvietot, lai nebūtu šis pārslodzis, kā bija, varbūt daļai es varu piekrist Čēnokam spēles sezonas otrajā pusē, lai būtu līdzvērtīgs viņam aizvietotājs. Jā, aizstarp pozīcijā mums ir Vilijs Dīns, Leimanis Toms, Šķēle, Aigars un Lomašs. Šo spēlētājs mēs tā kā centīsimies izmantot saspēles vadītāju aizsarg pozīcijā. Uzbrūkošu aizsarg pozīcijā mums ir Campbells, Ate, Janičēnoks Kristaps un Kuksiks, kurš, kā jau pieminēja, dotajā brīdī ir uz 2,5 mēnešu līgumu. Un, protams, viņam ir jātaisno sevi arī šī laikā, jo viņš tik ņems, tāpēc, kad Gulbs un Janičēnoks tika traumēti, ja, un Gulbs pašā varētu teikt sagatavošanās posmu sākumā. Uzbrucēja pozīcijā mums ir Gražulis Zeļonis, lietuviešu spēlētājs, Ziediņš un Gulbs Mārcis. Ja. Un centra spēlētāja pozīcijā, piektajā spēlētāja pozīcijā mums ir Zaķis mūsu, ja, un Bučs, ja, centra spēlētāji. Ja. Tā ir tā komanda, ja, šie 14 spēlētāji, no kuriem tātad divi ir traumēti dotajā brīdī. Ceram, ka viņi tuvākajos mēnesī, divos, ja, vai kā jau tika pieminēts, līdz jaunam gadam būs savā labākā sportiskā formā un pievienosies komandai. Viens ir uz spēlētājs ir uz īstermiņu līgumu līdz decembrim. Un ir, protams, iespēja, ja šie spēlētāji atgriezīsies, tad kādu no spēlētājiem, ja viņi būs pārāk daudz izīrēt kādam citam klubam. Tādu sastāvu, kurā ir nu, 6-7 spēlētāji, kuriem var tā pret nopietniem pretiniekiem operēt ar tādu, nevar neko vinnēt. Ja. Tur jābūt ir, ka lai nav pārslots, lai nav kādam jāspēlē 35 minūtes vai 30, tas nekam nedara. Nu, līdz ar to arī tie spēlētāji ir nu, dārgāki. Nu, un, protams, kā vienmēr lielākā problēma ir mūsu paši spēlētāji, latviešu spēlētāji. Ja. Jo nu, piemēram, arī tur uz to trešo pozīciju varēja ņemt nu, Rihardu Kuksiku, par ko treners bija, un tad es prasēju, nu, kāda alternatīva, protams, ir kāds nu, visdrīzāk melnais ja, no Ziemeļamerikas. Bet nu, to skaitu arī tur jābūt ļoti saprātīgiem. Un iespējams, ka viņš būtu labāks, ja, bet nu, vajadzīgi mūsu paši spēlētāji. Tur tā izvēle ir stipri. Nākamā gada Čempionu līgā piedalās 40 komandas.
ļoti solīts sastāvs, es pat gribētu teikt labāks nekā tam pašam Ulebam Uleb kausa līmeņa sastāvs, tad mēs esam ielozi ar C grupā. Un droši vien, kad jūs apmēram zināt, kas tās ir par komandām, bet ja jūs iziet cauri tam sarakstam vēlreiz, tad jūs redzētu, ka tās ir komandas ar kausa pieredzi, kuras spēlējušas dažādos laikos, dažādos turnīros un izcīnījušas tādas diezgan stabilas vērtības Eiropas basketbolā. Tiksim, pirmā spēle būs 19. oktobrī un tā būs pret Oldenburgas komandu no Vācijas, kas pagājušajā gadā ir Vācijas finālists. Ja? Tāds raksturēm. Tad caur play-off kārtu mūsu grupā iekļuva Open Job Metis Varese Itālijā, kas pagājušā gadā spēlēja tā kausa finālā, kurā mēs izstājāmies astotdaļfinālā. Ja? Jā, viņi spēlēja pret Skyliners un zaudēja. Tālāk Pauka Saloni, kur spēlē Žāns Peiners, ja, kas būtu interesanti pavērot, un tā ir nemainīga Grieķijas basketbola vērtība, nu jau pēdējos, nezinu, 20 gadus. Tālāk Neptūnas Klaipēda, ja, tā ir komanda, kas varbūt gadus 7 atpakaļ pat nebija konkurence Ventspils komandai Baltijas līgā, bet pēdējos 5 gados viņi ir uztaisījuši būtiski izrāvienu un nemainīgs pēdējo divi, ja es nemaldos, Lietuvas basketbola līgas finālists. Ja. Tālāk Rosa Radom, komanda no Polijas, Kārlis pa poļu komandām zina vairāk nekā es, bet tas, ko es zinu, ko es varu pateikt, ja, tad, tā ir komanda, kas pagājuši, kad spēlēja Polijas finālu. Ja. Jauna komanda, ja, viņa 3 gadus tikai ekstra divīzijā, bet ar lielām ambīcijām komanda. Ja. Nu, un, es domāju, grupas odziņa, Asvel, Lyon, Villarban, ja, nu, tur nav vispār komentāri, Francijas čempions. Man tas mazliet atgādina 4.-5. Gada Uleb kausa, ja, kad nāca pretī līdzīgi kalibra komandas. Un attiecīgi tad arī, kā prezidenta kungs teica un kā Kārlis teica, mēs attiecīgi arī komplektējamies tā, lai pēc mūsu iespējām mums, pēc mūsu izpratnes mums būtu pēc iespējas mazāk vāju vietu sastāvā. Tā kā jāsako būs līdzi, jāskaita punkti, jāskatās citās grupās, kā tas viss notiek, jo es domāju, ka turnīrs būs aizraujošs. Es nedomāju, ka pēc kaut kādām, nu, katra spēle būs svarīga, un es arī domāju, tā kā prezidenta kungs teica, arī punktu starpība būs svarīga katrā spēlē, lai, teiksim, tu tur izvirzītos attiecīgi par kaut kādām citām grupām, kaut kādā izdevīgā vietā. Iekļūšana nākamajā kārtā, es domāju, ka mums ir pa spēkam, mums vienkārši ir ar skatītāju līdzjūtēju atbalstu, jāpaceļ tā burni, jārolē uz priekšu.